Re, viss ēters ir te! Savu varoņdarbu seržants Kārlis Augusts Bušs paveica 24 gadu vecumā. Par tikko dzimušās Latvijas valsts aizstāvēšanu viņu apbalvoja ar Lāčplēšu kara ordeni. Un šodien Lāčplēšu kara ordeņa kavalieri cēsu kājnieku pulka seržantu Kārli Augustu Bušu svinīgi pārapbedīja Rīgas brāļu kapu veco strēlnieku sektorā. Un stāst Judīte Čunka. Austoša saule bija attēlota strēlnieku kokardēs, un arī šorīt saules stari izlauzās cauri sniega mākoņiem, pavadot strēlnieku neatkarības cīņu dalībnieku Kārli Augustu Bušu uz pēdējo atdusas vietu. Gadā viņš dienēja 4. Vidzemes latviešu strēlnieku pulkā. Latvijas armijā Bušu iesauca 1919. Gadā. Viņš piedalījies visās cēsu kājnieku pulka kaujās. Aizstāvot cēsis no Landesvēra uzbrukuma, Kārlis Augusts Bušs ar savu nodaļu, atklājot spēcīgu uguni, izraisīja apjukumu ienaidnieku rindās. Kad devās atpakaļ pie savējiem, nokļuva ielenkumā, no kura izlauzās, iesaistoties durkļu cīņā, nodarot ienaidniekam smagus zaudējumus. 1922. Gadā Bušu apbalvoja ar Lāčplēša kara ordeni. Pirms otrā pasaules kara viņš dienēja armijas štāba bataljonā Rīgā. Apbalvots arī ar viestura ordeni. Viņam piešķirts arī Igaunijas brīvības krusts. Mamma tik kādā 80. Gadu beigās atklāja, ka viņas tēvs ir bijis strēlnieks, ir bijis Lāčplēša ordeņa kavalieris, ir piedalījies cīņās, ir arī, man liekas, strādājis valdībā, valdības apsardzē. Es sapratu, ka pirms 40. Gadu no 36. Līdz 40. Vismaz gāja tāda runa, ka viņš esot bijis umanim diezgan pietuvināta persona. Un man mamma ir dzimusi Rīgas pilī, un viņas brālis tāpat. Kārlis Augusts Bušs ģimenē neko nebija stāstījis par pirmskara Latvijas laiku, jo baidījās, ka tuviniekus var skart represijas. Bušs strādājis gumijas rūpnīcā Rīgā. Miris 82 gadu vecumā 1977. Gadā. Mazmeita Ieva saka, ka vectēvu tikpat kā neatceras. Man jau bija kādi tikai 3,5 gadi, bet epizode palikusi prātā, kur viņš man uzdāvināja tādu mazu mīļu pūkainu kaķīti. Radinieki jau sen bija vēlējušies pārrabedīt Lāčplēša kara ordeņa kavalieri no Lāčupes kapiem uz Rīgas brāļu kapiem, līdzās citiem brīvības cīņu un neatkarības kara dalībniekiem. Taču īstenot, to izdevās tikai tagad. Judīte Čunka, Ainis Skupčs, Latvijas televīzija.